aiziet ar jums kopā Bugats. Esam iekšā NHL 17. Nu ko? Somiju. Es tikai domāju, skatījos Finlandu un domāju, kas ir Finland? Es laik domāju, kas ir Finland? Jums tā nav bijis, kad skatīties uz... Es reāli, Somija ir Somija, bet kas ir Finland? Nē, Somijā. Nu ko? Wow! Laba te. Labas formas izvēle. Wow! Viss pa balto. Nu ko? Vienalga! Viss... Reāli, bišku. Reāli, man tā nepatīk. Oh my god, formas daudz nešķiras viena no otras. Neko darīt. Sasodīts. Rozītīs. Gibjansons. Garmalu. Aizie. Latvijā Guļavskijs. Sprukts. Tav gaviņš. Garmalu. Wow, iespēja. What the fuck, kur palika ripā? Kas tikko tur notika? Es pat nepamanīju. What the fuck? Man bija ripa un pēkšņi vairs nav ripas. Opa, dāb, daugi viņš... Nu... Varbūt šoreiz... Ne. Protams, Somi jau spēcīguši... Spēcīguši spēlējuši. Un par ko man vairākums nebūs? Man būs mazākums. Par ko man mazākums? Par ko soc? Nav nejausmas. Girgensons iemetienā. Bums. Karsons. Kulda. Girgensons. Garmal. Oh, wow, labi piespēlēt. Tieši pretniekam uznūjis. Labi. Oh, sasodīts. Būtu labs metiens. Bet nebija. Wow, bija. Visi apmainās ar neprecīzām piespēlēm. Oh, sasodīts. Kuldā. Wow. Karsums. Wow. Neko darīt. Vasiļevs. Reits. Labi. Siļovs. Gulēt. Nolādājs. Bukarts. Kuldā, nu ko? Pīlī nekas neizdod, dzirkals! Tieši uzskrien, uz! Somies spēlētāji, o, un apmaināmies! Reāli diezgan līdzīgi mums tā spēle iet, un atkal pie vēlā. Mazākums no Lawrence! Otrais jau pirmajā periodā. Nu, nav. Abols. Daugaviņš.
grozīts. O, oh, sasodīts. O, oh, o, oh, o, oh, o. Oh. Gudļevskis. Precīzi. O, oh, sasodīts. Wow, izcils metiens. O, oh, nu ir vārts. Wow, Guļļevskis neticami. Neticami. Sasodīts pirmais periods ir baizies. 0-0. Neko darīt. Ok, otrais periods var sākties. Sprukciem atienā pret spēles sazin ko. Ova! O, oh, nolādēts, man nav laika. Es zinu, ko viņš grib, bet nu man nav laika. Jā, un būs vēlreiz. O, oh, fucking hell. Viņš grib, lai spēlēt to spēli. Un vēlreiz viņš to darīs. Jā, un man tā līdz skatīgi viņš to neizdarīja vēlreiz. Jo, šēl. Un čēl, man subskraiboja tajā bīmā, reāli. Tas čuvārs un viņš mani gaidā. Es nezinu, kāpēc. Skatās, ka viņš pats to bīmu būtu uztaisījis. Tu nevis bīmu, bet to spēli. Wow. Bīstams. Tu karāsks pievēlā vārtos. Tādē. O, viņš vēlreiz, jā. Viņš domā, ka es nepamanīju. Un ko viņš izdarīs, viņš man tā liekas. To izdarīs arī vēlreiz. Tagad. Viņš gribēs mani... Ova, sprukts. Kuldā. Sasodīts, tu karāsks. Mežonīgs metiens. O, wow, Guļļevskis šodien. Šodien Guļļevskis spēlē nevainojami, mimi. Nevainojami. Ova. Un. Tu karās. Nu kā viņš to izdara? Un what the fuck? Šaujam ārā Vasiļevam. O, oh, nu ir vāks. Kurā mums smēģinā. Dabūt to ripu. O, oh, nu ir gols. Nau. Ļevskis tomēr. Apmāna dzirkals. Samāna. Daugavenč. Wow. Daugavenč pašo garām. Daugavenč. Daugavenč. Ej, kulda. Dzirkals. Redlīgs. Kulda. O, sasodīts. Nolādājis, nu, ova, izcili. Vukārts, kulda. Vukārts, kulda, nu, ko? Pff,
Kurļovskis nevainojami. Lisbergs. Karmalo, bum. Avos. Lisbergs. Labi. Trešais periods 0-0 sprukts pret Barkovu. Barkovs iemetienā zaudē. Sprukts. Kur tā ripa lido? Tieši izskatās. Izskatās tieši virsū vārtsargam reāli visu laiku. Nu ko? Paulos. Paulos. Gibensons, Rozītis. O, nolādēts. Paulos. Rozītis. Nolādēts. Tukarasks ir Tukarasks. Tik vienkārši viņu neiemetīs. Tieši tā. Spriekšu, jā, spriekšu. Nā. Kas tur bija? O, nolādēts. Palika viens aizsargs. O, un ideāli. Ar to arī pietika. Kamš tur arī palika. O, nu ir bāks. Nē, labi, labi, labi. Spēlējam guļ. O, shit. Nav, ne pretinieks, ne es pats. O, nu ir vāks. O, vāu. Labs metiens, pilnīgi tā. Pilnīgi. Pārķēri tikāt. O, vāu, nu Daugoviņš. Kuldā. O, nu ir vāks. Nē, gudēvsks. Vasiļevs, kur tu skriesi? Pastalnieki. Vau! Uz priekšu. Labi. O, sasodīts. Kur tu ir? Met to rip. Opa, labs metiens. Labs metiens man sanāk. Opa! Dzierkals. Raujās uz priekšu. Kulta. Spēlē. O! Cirkals. O, nolādēts. Kulda. Vso. Abos. 4 minūtes 56 sekundes atlikuši līdz spēles beigām. Lāva. Jābūt, nu. Labs. Labs. Rips tāda viens spēlē. O, nolādēts. Aš pretuzbrukums. Gudļauskis. Nepieskaroties ripai. Atvērē to. Siļaus. Abuls. Ķeniņš. Siļaus.
Vau, wow, Gibsons. Nu, ko šitā izdība ir jāizmanto. Ļavens Tukarasks nolādēts. Nu jābūt! Pēdējā minūtē. Vau, wow, sprukts. Nolādēts aizsins. Nē, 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 man... Tur jā, jā, tur kaut... Nu, no ču? Davai, kas tur ir? Džopi kipa, Džopi kipa par Giru Ginjansonu. Nē. Oh! Gudļevsks meisterīgi izskatījās. Ja būtu tur ir pa precīzi gājusi vārtos, tad viņš man tā liekas būtu atsargājis. Kā jūs domājat, rakst komentāros. Un ar jums kopā Bugats, paldies, ka skatieties šo NHL 17 maču. Latvijas Somijā, tu visi draņķīgākais metiens tas bija. Nolādēts, Spartulis aizsardzībā, pizdā, ar to arī piedrītā. Panauču, panauču, kuri negrib kauties, 7 minūtes, 7 sekundes, 7 sekundes atlikuši līdz spēles beigām. Kudā, kudā, bums. Nu, ko izskatās pēc? Overtime'ā. Labi. Spēlēsim... Au, oh, Girgensons. Šoris Girgensons pret Borkovu. Spēlēsim 3-3. Nu, ko? 5 minūtes. Aiziet. Wow. Rozītis. O, nolādēts. Bļeķi. Ar jums kopā bija Bugats. Liels paldies. Jā, noskatījāties līdz galam. Paldies. Šī bija zaudē. Labi, labi spēlējam mēs abi. Tukarās, situkarās. Viņam tik vienkārši neimatīs. Un Guļevs ar spēlē lieliski. Lūk šādi tas izskatījās. Labs overtimes. Visi trīs bijām vienā vietā. Paši vainīgi neko darīt. Labi, nostājusies Somijas izlasē, viens aizsargs un divi uzbrucēji priekšā tālūk. Ar jums kopā bija Bugats, turpināt skatīties tās ar draugiem, šērojiet šos klipiņus. Un liels paldies jums, atā, tiksimies nāk.